Sadarbībā ar Spēks vairāk triljonu šūnu ikdienu tavā ķermenī sadarbojas, lai tu varētu dzīvot. Bet kas tad katrai šūnai ir vajadzīgs, lai tā varētu veikt savas funkcijas? Pirmkārt, vajadzētu kaut ko, kas to norobežo no apkārtējās vides, un to dara membrāna. Un to iekšējo šūnas saturu, kur membrāna norobežo no ārvides, mēs saucam par citoplazmu. Manas šūnas no tavām atšķiras ar ģenētisko informāciju, ko tās glabā kodolā. Katra tava organisma šūna satur DNS, kurā ir iekodāta informācija, jeb recepte, par to, kā izveidot tieši tevi. Izņēmums ir nobrieduši cilvēki eritrocīti. Šīs sarkanās asins šūnas nobriešanas laikā zaudē kodolu un citus organoīdus, lai varētu ietilpināt sevī vairāk hemoglobīna, kas savukārt ir nepieciešams skābekļa piesaistē un transportam. Šis skābeklis ar asinsrites sistēmas palīdzību tiek transportēts pa visu ķermeni, jo tas ir nepieciešams katrai organisma šūnai, lai iekšūnas elpošanas procesā varētu veidot enerģiju, jeb ATF. Šūnas sastāvdaļa, kas ražo enerģiju, un tāpēc tiek saukt par šūnas spēkstaciju, ir mitohondrijas, un tādu mums katrā šūnā ir daudz. Enerģija ir vajadzīga ļoti dažādiem procesiem. Piemēram, mūsu uzbūves pamatelementa olbaltumvielu veidošanai. Kad mēs apēdam kādu olbaltumvielu saturošu produktu, gremošanas orgānu sistēmā tas tiek sašķelts līdz aminoskābēm, dipeptīdiem un tripeptīdiem, kuri atkal ar asinsrites orgānu sistēmu tiek transportēti līdz katrai šūnai. Un šūnā šīs aminoskābes tiek saliktas atkal kopā, izveidojot mums nepieciešamās olbaltumvielas. Un šo aminoskābi salikšanu kopā, jeb olbaltumvielu biosintēzi, veic ribosomas. Ribosomas var atrasties gan brīvā veidā, gan uz graudainā endoplazmatiskā tīkla. Vēl bez graudainā endoplazmatiskā tīkla ir arī gludais endoplazmatiskais tīkls, bet tā kā uz tā ribosomu nav, olbaltumvielas tas nesintezē. Toties tas veido lipīdus, piemēram, fosfolipīdus un steroīdus. Daudzos šūnu tipos, īpaši aknu šūnās, tas šķeļ lipīdos šķīstošās indes un metabolisma starpproduktus, tātad atindē šūnas un mūsu organismu. Šūnā izveidotās olbaltumvielu un lipīdu molekulas tiek pārveidotas un šķirotas Golgi kompleksā. Tur, piemēram, olbaltumvielu molekulām pēc vajadzības var pievienot cukuru molekulas, veidojot glikoproteīnus. Savukārt nevajadzīgās un bojātās struktūras ir jāsadala. To šūnā veic lizosomas. Tās sadala arī no šūnas ārpus nākošās vielas. Runājot par šūnas sastāvdaļām kopumā, nav gluži tā, ka tās brīvi peld apkārt pa šūnu kā baseinā. Šūnu caurauž tāda kā pavedienveida struktūras, kuras sauc par citoskeletu. Tas piešķir šūnai formu, kā arī nodrošina kustības un pārvieto citoplazmā šūnas organoīdus. Vēl dzīvnieku šūnā ir centrioles, kas nodrošina šūnas dalīšanos. Augu šūnām gan centriolu nav, toties salīdzinot ar dzīvnieku šūnu, tām ir salīdzinoši liela vakuola, vai pat vairākas, kamēr šūna ir jauna, un šīs vakuolas uzkrāj šūnsulu. Šūnsula var saturēt gan minerālsāļus, gan pigmentus, gan atkritumu produktus, gan ogļhidrātus, gan daudz ko citu. Ja runājam par ogļhidrātiem, tad, lai to šūna izveidotu, ir nepieciešama ogļskābā gāze, ūdens un saules gaismas enerģija, un tad fotosintēzes procesā rodas ogļhidrāti, kā blakus produkts rodas arī skābeklis. Fotosintēze notiek auga zaļajās plastīdās, kuras sauc par chloroplastiem. Vēl auga šūnai ir raksturīgs šūnapalks, kas apņem šūnu no ārpuses un dod tai formu, kā arī nodrošina papildu aizsardzību. Gan caur šūnapalku, gan membrānu notiek arī vielu apmaiņa. Šis, protams, ir tikai neliels ieskats tajā, kādas sastāvdaļas atrodas šūnā un kādu procesu tajā notiek. Turklāt jāņem vērā, ka mūsu organismā ir daudz un dažādu šūnu,
kuras ir pielāgojušās konkrētu funkciju veikšanai. Līdz ar to uzbūves ziņā mums ir visdažādākie šūnu veidi, bet par konkrētiem šūnu veidiem mazliet vēlāk.